Radio SVH rīta šovs. Tik, tik, tik. Tavs pozitīvo emociju kāpinātājs. Ai, draugi, tik forši tā saulīte mums šodien lutina, un līdz ar Marta iestāšanos gribās ticēt, ka mēs visi esam tuvāk tai ne tikai gaišumam, pa logu, kas redzams vai kas mūs apspīd ikdienas gaitās, bet arī tam gaišumam, kas nāks. Nu, ar labām ziņām un ar pozitīviem jaunumiem no pasaules kontekstā, no kara frontes arī dzen, un ar pozitīviem jaunumiem gan gaišuma ziņā, gan muzikālā ziņā, gan arī jaunuma ziņā. Pie mums ciemos ir Katrīna Gupalo. Labrīt! Labrīt! Un arī mūzikas producents Edgars Vilcāns. Labrīt! Labrīt! Nu, jūs esat atnesuši, gribētos teikt, tādu gaišu jaunumu ar gaišām ziņām piepildītu vēsti. Nu, pirmkārt jau dziesmu, vai ne, kamēr pret sauli kāpu. Tas ir tāds kā jaunākais jūsu kopīgais veikums. Tieši tā. Tā ir dziesma ar Māru Čaklā vārdiem, kuru es uzrakstīju patiesībā jau vasarā. Tas bija Osokin festivāla laikā, kad es iepazinos ar ļoti daudziem ukraiņu mūziķiem, tā skaitā Edgaru, un arī ar brīnišķīgām ukraiņu dziedātājām, kuras vēlāk apvienojās grupā Varakuta. Un jā, kaut kā manās rokās nonāca šis 65. Gada dzejulis. Es viņu lasīju un domāju, nu bāc, izklausās tā kā tagad rakstīts. Un tālāk jau es uzrakstīju mūziku, atnesu Edgaram, jo zināju, ka viņš zinās, ko ar to darīt. Dziesma ir tāda netipiska, varbūt Edgars var vairāk pastāstīt par to. Nu, jā, kā Edgar ir ar to sajūtu, ka tev atnes dziesmu un saka, nu tu varbūt vari palīdzēt, ko ar to darīt. Nu jā, ja atnes vienkārši kaut kādu parastu dziesmu uz četriem akordiem, kur ir pants, piedziedājums, brīč, un nu, tev ir atkal divi piedziedājumi, tad jau ir kaut kāda schēma, un tas viss diezgan vienkārši ir. Šeit forma netipiska, mūzika netipiska, harmonija netipiska, un arī patīk Katrīnas ideja apvienot drum and bassu un tādu himnisko, episko, orķestrālo lielo daļu, nu bija ļoti tāda neparasta, un es nebiju pārliecināts, ka tas skanēs labi, bet es zināju, ka es pacentīšos, ka mēs pacentīsimies, un mēs apsēdāmies un vienkārši sākām kaut ko taisīt. Un pats interesantākais, ka tā dziesma parādījās ļoti viegli. Nu, tas ir diezgan sarežģīts gabals un arī sarežģīts aranžējums, bet mēs vienkārši kopā apsēdāmies un sākām rakstīt. Ot no paša intro, no pirmām taktīm līdz dziesmas beigām. Man liekas, divās dienās mēs to aranžējām, divos vakaros. Uztaisījām ar visām violēm un ar Ivanu Dornu samplā vēl starp citu. Jā, jā, Katrīnai bija ideja paņemt Ivanu Dornu savā dziesmā, kaut kādā veidā vismaz. Un padomājām, ka kāpēc neizgriezt gabaliņu no viņa intervijas un kaut kā stilīgi ielūpot. Un, nu tādu, kā būs pitļā cilpa. Iecilpot. Nu, vēl, un rezultātā mums pat Ivans Dorns tur visu dziesmu kaut ko saka. Kaut vai kā viņam pašam ir jāprasatļauj, lai viņš tā kā attālināti nosacīti darbotos kādā dziesmā? Nu, ir tā, ka es ar Dornu esmu pazīstams, un es esmu pārliecināts, ka viņš tikai priecīgs būtu. Jācer. Jā, viņš to dziesmu nav dzirdējis, mēs ar viņu neesam sazinājušies, bet es domāju, ka gan jau viņš klausās mūs tagad. Jā, viņš taču klausās SVH. Nu, protams. Cik mēs esam ar valsti pārliecināti, tad vairāk jā, nekā nē. Jā, nu tad sveiciens, Dārgā. Sveiciens. Bet, Klau, man ļoti patīk tā doma, ko jūs sacījāt par to, ka mūzika ir jātop viegli. Jo bieži vien ir tā, ka ar kaut kādām lietām tu tā kā dari, saproti, ka mērķis ir skaidrs, bet neiet. Kaut kur visu laiku tur aizķerās un kaut kā uz priekšu neiet un neizklausās pēc tā, kā gribētos. Un ja tas notiek viegli, tad kaut kā liekas, ka tas ir ne tikai jūsu pieskāriens, ka tas ir arī kaut kāds pieskāriens. No ir jā, vai ne, ka tev iedot, ka tev tas šis ir iedots, nevis tu jā. Viņu esi ar mokām radījis, bet viņš tev ir iedots, un tev tik jābūt tam instrumentam, tai balsī, kas to iznes, izdzied un iedot mums klausītājiem.
Jā, tāda sajūta dažreiz vai pat bieži, nezinu, kā kuram ir, un tad gribās viņu riktīgi noķert, paņemt, un tajā pašā vakarā, piemēram, rakstot dziesmu, kad tā dziesma atnāk viegli, tā kā gan vārdi, gan mūzika, viņi ielido tevī, un tu viņu bez maz vai nospēlē. Jā, ka tu esi vairs rezonātors tam visam. Jā, un tāpēc gribās visu jau vienā vakarā vai divos nofinalizēt, lai nepazaudētu to sajūtu, nepazaudētu to, kas tur no kosmosa cirkulē, un tālāk, protams, ir liela atbildība par dziesmu, jo, ja viņa pie tevis ir tevi izvēlējusies, nu, tā kā vecākus, nezinu, bērni no kosmosa, tad tev tālāk ar viņu ir jādzīvo un jāpalīdz viņai, nu, bet, visā. Starp citu, protams, par dziesmas radīšanu mākslinieki var runāt mūžīgi, un par vienu dziesmu var runāt visu dienu, bet es ātri gribēju piebilst, jo tas tieši sakrīt ar šo tēmu par dziesmas finalizāciju. Mēs uztaisījām tādu labu demo un uz kādu gandrīz vai pusgadu aizmirsām par to dziesmu. Atcerējāmies, ka viņa eksistē, bet domājam, nu, viņa sarežģīta, specifiska, ne visiem var iepatikties, kaut redzam, ka viņa patīk, paldies Dievam, kas ir ļoti forši. Bet, nu, bija doma, ka kaut kad izlaidīsim, un es atceros, ka viņa bija bišķi nedamiksēta, kaut kas man likās, ka nav līdz galam gatavs, un rezultātā, kad mēs sapratām, ka gribam viņu tagad izlaist, es saku, nu, man vajag kādu laiku, lai tur visu nofinalizētu, un es sēžos pie datora, kaut ko sāku darīt un klausos no malas un saprotu, ka neskan tik labi. Katrīna arī atnāk uz studiju, nu viņa pieklājīga, viņa tā bišķiņa smaida, bet es arī jau bišķiņa smaida. Nevis ļoti, bet bišķiņa. Nē, tieši bišķiņa, jā, tā ir slikta zīme. Es saprotu, ka kaut kas nav ideāli. Pēc tam mēs pat padomājām, man viens skaņas režisors bija parādā, un viņš piedāvāja pamiksēt, es viņam atsūtīju, saku, vari tu novest līdz finālam. Arī atsūta mums, mēs klausamies, kaut kas nav kārtībā. Un rezultātā es vienkārši atradu backup to projektu, kurš bija vēl vasarā. Dažas burtiski sīkas nianses pielaboju, un mēs tā arī izlaidām, ka nu, rezultātā neko ar viņu nevarēja izdarīt. Nevarēja izdarīt tā, lai viņa skan labāk. Visu, ko mēs darījām, tikai bojāja to dziesmu. Tas ir interesanti, ka mēs divos vakaros viņu uztaisījām. Un tas bija labākais variants. Un tas bija labākais variants, jā. Labi, draugi, darīsim tā. Tagad paklausīsimies, lai mēs saprastu, kas tas ir, lai nav tā, ka dansojam par arhitektūru. Noklausīsimies dziesmu, kamēr pret sauli kāpu, un tad parunāsim vēl par to gaišo mērķi, ko kopā mēs varam sasniegt ar šīs dziesmas gan klausīšanos, gan, nu, jūs dzirdēsiet, par ko ir runa. Kamēr pret sauli kāpu, kamēr pret sauli kāpu, mēnesis uzlēcīs, mēnesis uzlēcīs. Gribējās sasildīties, gribējās sasildīties augstā, gaismā, nu visaugstā gaismā. Tagad šo augstu gaismu es ielēmācos, un man liekas, ka drīz es to mācēšu.
es tikšu galā. Nu jā, nu skaisti, skaisti jāatdzīst, tāda ļoti mazliet tā kā, es nezinu, kas tā ir par filmu, kam skaņu saliņš tikko izskanēja, tā filma varbūt vēl nav nebaz nofilmēta, bet jums ir videoklips, kurā mūsu starp citu kolēģis Eriks Saksons ir iesaistījies, bet gluži tā kā videoklips, bet drīzāk liriks video, vai ne, bet izskatās kā klips, kad to jā, skatās. Jā, viņš ir askētisks no vienas puses, bet tik ļoti piestāv mūzikai, tīpaši tai drum and bass daļai, ka nevar iedomāties, ka kāds mūzikas videoklips varētu darēt labāk par šo. Precīzi, jā, precīzi, nekas vairāk tur neprasās, kā tik daudz, cik ir. Bet par to, kas gan prasās un kā mēs varam iesaistīties kādā ļoti labā mērķī, ko jūs līdz ar šo dziesmu esat izvirzījuši. Es domāju, ka šis ir laiks, kad visi Radio SVH klausītāji var draudzīgi atvērt savus telefonus vai arī datoriņus vai iPodiņus un iet portālā Ziedot LV un atrast tur tādu brīnišķīgu akciju. Tur vispār ir daudz brīnišķīgas akcijas, bet mēs šodien par vienu. Jā. Džips Ukraiņu aktierim snaiperim. Kas ir tur pa lietu? Ir tā, ka... ir mašīnas, džipi, pikapi speciāli izveidoti, lai palīdzētu Ukraiņu armijai. Šādas džipus taisa Ukraiņu konfederācija Latvijā Viče. Uh-huh. Un tāpat laikā ir viens brīnišķīgs Kijevas drāmas un komēdijas teātra aktieris Mihails Dosenko, kuru Edgars pazīst un var paturpināt. Jā, cilvēks kopš kara sākuma paņēma ieroci, aizgāja no teātra un sāka karot frontē. Nu, un jau veselu gadu atrodas tur, paldies Dievam, tagad ar viņu viss ir labi, bet gribas viņam nodrošināt vairāk drošības. Un viņam ļoti ir nepieciešama vismaz viena, bet vēlams, lai ir divas tādas mašīnas, pikapi. Viņš pats ir snaipers un mēs tagad mēģinam savākt līdzekļus, lai nopirkt to mašīnu, lai visu aprīkojumu pa virsu uzcelt un aizvest viņu tieši konkrēti viņam. Protams, es domāju par to, ka ir daudz cilvēku, kuri karo, kuriem ir kaut kas nepieciešams, bet nu, katrs no mums, kurš grib kaut ko izdarīt, var paņemt kaut kādu savu tādu jomu un viņā tieši strādāt. Mm-hmm. Un, piemēram, priekš mums tie ir, nu, ot, lai tie ir, piemēram, radošie cilvēki, kuri tagad karo. Un mēs gribam vēl arī savam paziņai ļoti palīdzēt un ceram, ka jūs arī gribētu, jo agrāk mēs nopirksim to mašīnu, aizvedīsim, jo agrāk viņš būs lielākā drošībā un kustēsies pa frontes ceļiem no ar lielāku mieru. Jā, un mums jau diezgan labi iet, tā kā liels paldies visiem, kas jau noziedo, mums gandrīz 10 000 no 15 ir savākti. Mēs drusciņi ir pietrūcis, jā, nu tad es domāju, ka mēs visi kopā noteikti varam iesaistīties un to izdarīt, tātad ziedot.lv mājaslapā ir iespēja šādi te palīdzēt, un tad mēs konkrēti arī vaigā redzam cilvēku, kam mēs ziedojam, jo bieži vien tie ziedojumi tiek novirzīti labiem mērķiem, un bet mēs varbūt pat to cilvēku nesatiekam, kam mēs esam palīdzējuši šeit, tad mēs konkrēti zinām cilvēku dzīves stāstu, to, kā karš ir izmainījis viņa likteni dotajā brīdī, ka no mākslas viņam ir jāiet uz fronti, no skatuves, no rampu gaismām jāiet uz, nemžēl, pavisam citiem apstākļiem, un te mēs konkrēti varam palīdzēt, un man prieks, ka jūs ar savu mūziku nevien aicinat to darīt tīri tā atbalstot, bet arī tīri materiāli palīdzot. Paldies, paldies. Jā. Paldies jums liels par to. Tātad meklējam šo te palīdzības iespēju ziedot.lv mājaslapā. Savukārt dziesmu mēs varam klausīties. Visur. Tā ir dušā. Tā ir arī tagad šobrīd Spotify, ja es pareizi saprotu. iTunes, Spotify, visur. Draugi, es zinu, ka daudzi klausās radio SVH. Es piedāvāju uztaisīt tādu lielu brīnumu. Mēs ar Katrīnu izejam no radio ēkas. Pārbaudam un redzam, ka summa ir jeb jau sasniegta, jeb sasniegta, nu gandrīz. Mums tur nu, atliek iemest kādus 200 eiro no sevis un ir gatavs. Daram to, draugi, lūdzu. Daram tā, jā. Es jau man ir bišķiņ jāpapēc interviju, un tad es varu tur visādus kodus prasa. Bet jā, draugi, tad mēs to visu kopā tiešām varam izdarīt un darīsim. Un paldies jums par to, ka jūs turpinat radīt mūziku, turpinat mūs arī noskaņot.
gan pozitīvi ar to emocionālo pienesumu, ko jūs ar savu smaidu un mākslu darat, gan arī turpinat mūs mudināt. Neaizmirst, ka karš notiek un nu, daudz ko mēs varam darīt arī visi kopā, lai tas drīzāk beigtos. Paldies jums! Paldies par interviju! Paldies un tad atvedoties nodziedāsim vēl. Nodziedāsim. Atskaņosim vēl kādu kompozīciju labāk, no Katrīnas Gupalau Dainerets. Paldies jums! Paldies!